Esmu Kārlis. Esmu aģentūra grupas Inspired kopienas tāds vadītājs. Man mīļākā un spilgtākā kampaņa, manuprāt, ir kaut kādā mērā iegājusi Latvijas vēsturē, ir Tele2 kampaņa, nu jau vairāk nekā 10 gadus atpakaļ meteorīts. Tātad masavācā tika izrakta bedra un pateikt, ka tas ir meteorīta krāteris. Lai piesaistītu uzmanību tādai lielākai Tele2 zīmola tā kā atsvaidzināšanas kampaņai. Tā kontekstam, nu tā bija laikam lielākais budžets, man liekas, vispār Latvijas vēsturē zīmola tādai atsvaidzināšanas kampaņai vispār. Tas pats reklāmas akts ar teikšanu, ka tas bija meteorīts un savā ziņā tā kā sabiedrības mānīšana, kādam likās cinisks un kādam likās labs joks. Skaidrs, ka par to runāja tuvu un tālu, līdz pat nu, tad ļoti, ļoti daudz pasaules mediju par to runāja. Un arī tur viedokļi dalījās, un līdz mums pat atbrauca BBC komanda, un no sākuma tā kā vaicāja, izvaicāja, kā tas viss gāja. Mums likās, viņi tā kā rādīs, cik tas viss labi bija, cik forša kampaņa bija. Mēs priecājāmies, bet viņi to parādīja tādā, ka, nu, ka tas, kā var šitā cilvēks mānīt, tik ciniski. Ja? Ja mēķiešana mazāk svarīga, tad joprojām televīziju izmanto. Pēc televīzijas no reklāmas viedokļa var teikt tāpat tā zāle vēl neauga. Viņa joprojām ir ļoti efektīva, bet noteikti var teikt, ka daudz kas mainās. Un nekad īsti nevar zināt, kurā brīdī viņi to savu numuru viens pozīciju savā ziņā pazaudēs. Tas var pienākt, un varbūt pat pienākt diezgan drīz. Ir vēl vidas reklāma, tātad reklāma pieturās, liela uz mājas sienām reklāmas un lielie tādi tie sauktie billboardi, ja lielie plakāti tur pie pilsētas, kur iebraucam pilsētā un tā. Tā kā tie būtu tie masu mediji, kas joprojām strādā un fundamentāli strādā. Bet, nu, protams, ja atbildes to otro jautājumu daļu par to, kur var precīzi nopirkt auditoriju, tie ir tie mediji, kuros ir visvairāk datu par cilvēku, par manu piemēram. Skaidrs, ka Facebooks savāc ļoti daudz. Googles savāc ļoti daudz. TikToks savāc. Jau vācs un vācs varbūt vēl labāk nekā gan Facebooks, gan Googles savā ziņā. Nu, to mēs īsti nezinām. Mans pieņēmums, ka viņiem ir ļoti labi veicās ar to. Viņi zina tik daudz par mums jau, ka mēs īsti nesaprotam, kurā brīdī tā manipulācija ar mums jau notiek jau par daudz. Tad, protams, jautājums par to, cik gudrs ir algoritms. Ja? Mēs te varam salīdzināt, piemēram, to pašu TikTok ar Facebook. Nu, TikTokam šķiet, tas viņi ir atkoduši to algoritmu ar kārt labāk par Facebook šobrīd. Tā izskatās. Un daudz jau saka, es neesmu TikTokā un apzināti neesmu, jo es negribu uz tās adatas uzkāpt. Es arī esmu cilvēks un gribu pietaupīt savu laiku. Bet nu, ir diezgan daudz drošu pierādījumu tam, ka TikTok spēja uzsēdināt uz adatas ir bezprecedentais. Galvenā problēma vispār skatoties, ka mums ir pārāk maza vara pār to, ko mums servē. Tātad, ja man piegādā man pielāgot informāciju, ja es to nevaru ietekmēt, vai es varu ļoti maz ietekmēt, mums ir kaut kāda problēma. Un tas ir laikam tā ir tāda netieši atbildam, bet tas ir, kāpēc vispār tur tās problēmas rodās. Ja. Pirmā lieta, ko es noteikti gribētu brīdināt, tā ir manipulācija cilvēkiem. Reklāmā mēs manipulējam cilvēkiem. Ja runā par reklāmas nozari vispār kopumā, nevis par mārketingu, bet par reklāmu, tad es domāju, joprojām ir cilvēki domā, ka nākotas reklāmas nozari sēdēšu režisoru krēslā. Es biju šī pacientīšanas, būs režisors, un es tur nav, un tagad, jā, tur es baigi radošais būs, un viss gribēs man radošu. Nu, kā tur pa mākslu bija teiciens, ja neviens tavu mākslu nesaprot, vai tā ir māksla. Un par reklāmu tieši tāpat, tikai reklāmā ir tā, ka tev, ja tev tavu reklāmu nesapratīs, neviens tev nemaksās. Un tad bieži vien tie radošie sapnīši gribas darīt šitā un tā, bet šitais būtu tik forši atdurās pret to, ka tas nestrādā. Un tu liec reklāmu cik gribi, un tas vienkārši ir tā kā pret cienu. Tev liekas, bet tik forši koncepts bija, nu tik mīši bija. Viss forši es tā, es viņu dzemdēju, es tur sapņoju, es no rīta pamodos, tur tāds, un es skatos beigās, tik smuki viss izdarīts un nestrādā. Tas ir viens.
Un tad vajadzētu nodalīt reklāmu no mārketinga kaut kādā mērā, varbūt pat nenodalīt, bet jāatcerās, ka aizvien vairāk un vairāk tas ir par cipariem. Visas mūsu izvēles, neviena pati izvēle mūsu nav racionāla, visas ir emocionālas. Tāpēc radošam, protams, ir vieta, bet nu, tā ir tādā, nu, tā ir, mēs esam ekonomikas disciplīna. Tām ir jāģenerē kaut kāds konkrēts rezultāts, principā pārdošanas beigās. Vai nu sākumā tu pasaki rekur zīmos, un pēc tam iet pārdošana, nebūtu svarīgi beigās, viss sevi pa naudu.